zvaigznī Latvijā. Esiet sveicināti, cienījamie izstāsti Latvijai skatītāji. Aiz loga pavasara, saulīte silda arvien vairāk, putni čivina, pumpuri plaukst un asinis mūsos riņķo arvien vairāk. Un tieši tāpēc tas nozīmē, ka ir pienācis laiks sevi iepriecināt ar kādu jaunu ceļojumu un savest kārtībā savu veselību. Izstāsti Latvijā! Atbildes uz jautājumiem par veselību meklē portālā medicīne.lv. Bet, ja tu kaut ko būvē vai remontē, ieskaties portālā abc.lv. Izstāsti Latvijai! Nevienmēr pēc pozitīvām emocijām un jauniem iespaidiem ir jāskrien prom kaut kur tālu. Mūsu mīļā Latvija ir apbrīnojama skaista. Te dažas idejas. Ventspils – viesmīlīga pilsēta Baltijas jūras krastā, kurā mājos sakopta ģimenēm un senioriem draudzīga pilsētvide. Ventspils zilā karoga pludmele aicina baudīt smilšaino plaši atklāto tīro pludmales krasta līniju un pasteigas pa dienvidu mola promenādi. Ejot uz pludmali pa laipu numuru 5 garām pludmales volejbola laukumiem, kāpas virsotnē var sastapt Latvijas kontūrzīmi un uzņemt Instagram vērtu foto. Vasaras sezonā šeit izmantojami gan pludmales volejbola, gan futbola laukumi darbojas kafēnīcas. Ventspils pludmales lielās kāpas rada dabīgas saules vannas, kas lieliski aizsargā no vēja un ļauj sauļošanās sezonu atklāt agrāk nekā citviet. Ventspils ielās ik uz stūra plaukst krāšņi ziedi. Koncertzālē Latvija blakus esošā strūklaka Fregatte Valzivs papildina lielā laukuma krāšņos un mūsdienīgos vaibstus, bet satumstotā izgaismota rada īpašu noskaņu lielā laukuma apmeklētājiem un garāmgājējiem. Tā ir tikai viena no 10 strūklakām, kas atrodas dažādās Ventspils vietās. Dodoties pastaigās pa pilsētu, var meklēt arī 27 dažādu izmēru un krāsu govju parādes eksponātus, ko izveidojuši Latvijas un ārvalstu mākslinieki. Ventspilī ir tik daudz ko redzēt un piedzīvot. Iepazīstiet top Ventspils brīvdabas turisma objektus. Lielais laukums, piedzīvojumu parks, bērnu pilsētiņa, ostas promenādes, iespaidīgā boju kolekcija, Jūrmalas parka, enkuru un džungļu taka, mazbānītes, staldzenes stāvkrasts, būšnieku dabas taka. Pirmais un vienīgais zinātnes centrs – Vizium. Centra galvenais uzdevums – vienkāršā veidā stāstīt par fiziku, matemātiku, inženieriju un tehnoloģijām, lai veicinātu izpratni par zinātni un tās visaptverošo dabu. 88 interaktīvi eksponāti, 20 mācību programmas, 6 tehniski radošās darbnīcas, 6 zinātnes šovi. Izstāsti Latvijā! Sapņi piepildās Ulmalē, netālu no Pāvilostas. Rezervē un izbaudi atpūtu brīvdienu mājā Sunset House. Vai iespējams atrast vietu, kur justies pārākam par diženo jūru, kur justies maigākam par priežas kujām un brīvākam par sāļo jūras vēju? Tā vienkārši nostāties augstajā jūras krastā, pavērst skatu tur tālumā, kur saules stari laiski rotaļājās ar putojošiem viļņiem. Tad tikai jārod laiks, griba un iedvesma būt un baudīt.
Šeit Ulmalē brīvdienu mājā Sunset House nav ziemas vai vasaras. Te ir skaisti jebkurā gada laikā, jo sēžot vienā no augstākajiem Latvijas stāvkrastiem un lūkojoties jūras plašumos ar tējas krūzi rokās, liekas, ka neko vairāk nevajag, jo tu esi laimīgs, tāpēc vien, ka esi šeit un tagad. 200 kvadrātmetru brīvdienu māja Sunset House ar grilu, dārzu un terasi tikai dažu soļu attālumā no pludmales. Brīvdienu mājā jūs sagaidīs viesistaba ar kamīnu, satelīta televīzija, lielā gulta, dīvāna gultas, privātā vannas istaba, virtuve, kur gatavot maltītes, kas ir aprīkota ar elektrisko plītiņu, krāsni un ledusku. Šeit ir viss nepieciešamais, lai baudītu bezrūpīgu atvaļinājumu vai brīvdienas. Baudiet romantisku nedēļas nogali, atvaļinājumu, atpūtieties ar ģimeni, sviniet dzīvi un Sunset House saimnieki parūpēsies par to, lai brīvdienu māja būtu vieta, kur būsiet īpaši gaidīti un vēlēsieties atgriezties vēl un vēl. Kad laukā ir brīnišķīgs laiks, tas veicina sapņus par atvaļinājumu visos tā variantos. Romantiska atpūta, relaksēšanās spā un brīvdienas kopā ar ģimeni. Bukus.com populārākajā viesnīcu rezervēšanas portālā Baltijas valstīs jūs atradīsiet atpūtas piedāvājumus katrai gaumei un par īpašām un pievilcīgām cenām. Bukus.com dāvanu kartes ir ideāla dāvanu ideja ar pozitīvām emocijām. Bukus. Viesnīcas ar īpašu maģiju. Vai zini, kā pavadīsi vasaru? Aicinām doties ceļojumā, atpūsties, iegūt jaunas iespaidas un draugus. Interlux Travel mājaslapā noteikti atradīsi sev tīkamo ceļojumu programmu. Rezervē laicīgi, kamēr vēl ir vietas. Ieskaties www.interluxtravel.lv. Vai zināji, ka virtuves, piedarumu un trauku veikals Fisman piedāvā brīnišķīgu iespēju, nododot vecās pannas un katlus iespēju saņemt pretī jaunu produktu ar 50% atlaidi. Turklāt nodot var jebkura ražotāja, materiāla un izmēra pannu un katlu. Sīkāka informācija fisman.lv. Uzņēmums Fisman ražo traukus un virtuves piedarumus no veselībai un videi drošiem materiāliem, tādā veidā rūpējoties par jūsu un jūsu bērnu veselību. Fisman atbalsta ekoloģisku dzīvesveidu un pareizu produktu pārstrādi. Tieši tāpēc Fisman piedāvā ekoakciju, kas sniedz iespēju veikalos Fisman nodot jebkuru ražotāju vecās pannas un katlus, saņemot pretī 50% atlaidi jaunu pannu un katlu iegādei. Domā zaļi kopā ar Fisman! Pannas veidotas ar augstas nodalumu izturības pārklājumiem, kas nesatur perfluoru, oktānu skābi, kadmiju un svinu un ir izgatavotas no ekoloģiski tīriem materiāliem. Fisman veikalu plauktos jūs atradīsiet visplašāko virtuves piedarumu klāstu. Sākot ar katliem, pannām, teikannām, termosiem, keramikas un stikla traukiem, plašu nažu piedāvājumu, virtuves un galda piedarumiem, kā arī dažāda veida preces bērniem. Jaunums tirgu – digitāls termos. Ātra piegāde un ērta iepirkšanās internetveikalā fisman.lv. Kvalitatīvi virtuves piedarumi par pieejamām cenām. Ienāc, apskati un iegādājies traukus lielākajos tirdzniecības centros – Akropole Alfa, Origo, Sāga, Domina, Mols, Damme. Paldies par pirkumu. Paldies. Funkcionāli un skaisti trauki un virtuves piedarumi tavam mājoklim un dāvanām svētkos. Roviko
ir uzņēmums ar plašāko un stabilāko pieredzi alkometru tirdzniecībā un apkalpošanā Baltijā. Uzdāvini sev un savējiem drošību ar alkometru Alkoskan. Precīzākie alkometri tirgū. Drošība nav izmērāma, toties alkohola līmenis izelpā ir. To iesakām noteikti izdarīt ar Alkoskan profesionālajiem alkometriem. Pie mums Robico veikalos varat atrast visu klāstu atbilstoši jūsu vēlmēm un jūsu vajadzībām, sākot no privātajai lietošanai alkometriem, uzņēmumu vajadzībām, policijas vajadzībām, tāpat arī automātiskās sistēmas ar sejas atpazīšanas funkcijām. Pateicoties mūsu profesionālajai laboratorijai, mūsu Alkoskan alkometri var kalpot eksploatācijā gadiem ilgi un rūpēsies par jūsu un jūsu tuvinieku drošību. Un, ja jau jums ir savs alkometrs, atceramies noteikti par alkometru savlaicīgu kalibrēšanu. Mēs rūpējamies par pilnībā drošu darba vidi ar stacionāro alkometru sejas atpazīšanu. Tāpatām tagad ir pavisam jaunums mobilā aplikācija, kur var savienot ar maziem rokas alkometriem un darbinieks var veikt testu neatkarīgi no atrašanās vietas. Vai tas ir uz ceļa, vai tā ir būvniecības vieta, vai jebkur citur. Attiecīgi iepūšuma aplikācijā automātiski alkometrs uzrāda un vadība jau saņem ziņojumu par šī te konkrētā cilvēka mērījuma rezultātu. Tādā veidā nodrošinot no alkohola pilnībā brīvu darba vietu. Alkometrs ir mērierīce, kas rūpējās par jūsu drošību, par jūsu tiesību drošībām, par visu apkārtējo drošību. Jums savam alkometram ir jāuzticās. Attiecīgi, kā tad izvēlēties kvalitatīvu uzticamu alkometru? Pavisam noteikti jāpievērš vērība, vai uz alkometra ir originalitātes uzlīme. Original Alkoskan liecinās par to, ka šis alkometrs ir originālais Alkoskan alkometrs. Gaidam jūs ciemos mūsu Robico veikalos, kā arī internetu veikalā, un atpūties droši kopā ar Alkoskan alkometru. Veikali Multum piedāvā populārus Eiropā pazīstamus, kā arī Latvijā vēl nezināmu zīmolu produktus, kas ražoti Rietuma Eiropas tirgumu. Ejam skatīties! Multum ir veikalu tīkls, kas sniedz interesantu un unikālu piedāvājumu vietējiem tirgumu jau vairākos veikalos visā Latvijā – Rīgā, Valmierā, Liepājā, Cēsīs, Rēzeknē un citviet, un turpina atvērt aizvien jaunas tirdzniecības vietas. Iespējams, tava pilsēta būs nākamā! Multum atradīsiet populārākos Eiropas un pasaules zīmolus, arī pavisam jaunus un Latvijā vēl neredzētus. Ik katram ir iespēja iegādāties pierādītas kvalitātes preces tieši no ražotājiem – Vācijā, Itālijā, Francijā, Beļģijā, Anglijā un citviet, kurus bieži vien nevar atrast citur Latvijā. Nākamreiz, kad savam kaimiņam tālbraucējam vēlēsies lūgt, lai viņš no Vācijas atved kafiju vai veļas pulveri, atceries par veikalu tīklu Multum. Multum atvieglo cilvēku dzīves un rūpējas par to, lai kvalitatīvas preces no visas pasaules Latvijā būtu pieejamas ikvienam un jebkurā laikā. Multum regulāri pārķer jaunākos un trendīgākos produktus internetā un tūdaļ pat piedāvā tos saviem klientiem. Nemazāk svarīga ir cena. Populārākajām produktu kategorijām Multum cena ir pat par 30% zemāka nekā Latvijas lielākajos veikalu tīklos. Multum koncepts un piedāvājums tiek patstāvīgi attīstīts. Plašs preču klāsts, par kura kvalitātes un cenas attīstība mēs ļoti lepojamies. Šogad uzsākts preču imports arī no ASV, sniedzot iespēju baudīt dažādus interesantus un pasaulē ļoti populārus saldumus un dzērienus. Svarīgs virziens, ko attīsta Multum, ir arī vairumtirdzniecība. Veikalu, bāru un restorānu īpašnieki tiek laipni aicināti iekļaut savā sortimentā kvalitatīvus produktus, ar kuriem pārsteigt savus klientus. Veikalā visa kā ir gana daudz un viss ir uz vietas, bet jūsu ērtībai ir arī internetveikals – multum.lv. Ja jūs moki nogurums, nespēks un ir nepieciešama papildus enerģija, iespējams jūsu ķermenim var palīdzēt magnīs. Uzklausīsim ģimenes ārsti Karīnu Verneri un Eiro aptiekas farmaceiti Zani Melbergu.
Mūsdienās ir diezgan populārs simptoms, jau un visbiežāk skanējošais no pacientu puses ir sūdzības par nogurumu. Un dažreiz viņi atnāk pie mums ar tādu jautājumu, ko viņi vēl varētu palietot vai izdarīt, jā, lai to nogurumu mazinātu. Viens no visbiežāk pieprasītākajiem mikroelementiem mūsu organismu darbībai ir magnīs. Magnīs kā mikroelements, viņš ir sastopams visās šūnās un visos audos. Magnīs ļoti labi relaksē organismu. Kārtām tas ir ļoti vajadzīgs cilvēkiem, kas aktīvi sporto, kas fiziski trenējās. Otrām kārtām magnīs ir mikroelements, elektrolīts, ko mēs izmantojam dažādu sāpju sindroma ārstēšanai. Tas varētu būt galvas sāpes, kas ir saistīta ar ikdienas saspringumu. Tas var būt ilgstoša stresa iedarbība, ja, jo magnīs arī mazina stresa ietekme uz organismu. Ko mēs izmantojam arī ārstējot dažāda rakstura krāmpju liekmes. Magnīs ir ļoti pateicīgs, viņu var lietot arī ilgstoši. Magnīs ir viena no populārākajām minerālvielām, kur cilvēki zina un lieto. Un, nu, tāda problēma, ko visbiežāk aptiekā jautā, kā risināt ar magnīju palīdzību, tie ir krampji. Magnīs ir tāda diezgan populāra un zināma lieta. Mag Liquid produktā ir ļoti labi apvienotas tādas arī lietas, kas ir ērtas cilvēkiem lietošanai. Tad magnīs šeit jau ir gatavā formā. Tādi kā sačetiņi, ja, kur jūs vienkārši mutītē viņu visu izdzerat, nav jāpielieno papildus ūdens, nav nekāds apgrūtinājums. Cilvēki šobrīd ir steidzīgi, var viegli iemest somijā, paņemt dienas gaitās līdz. Šajā produktā ir ļoti laba forma, magnīja citrāts. Tie ir citronskābes sāļi, kas ļoti labi uzsūcās cilvēka organismā. Es varu tā droši pateikt, viena paciņa dienā, ja intensīva slodze, tad divas paciņas dienā un drīkst lietot arī bērni vecumā no 6 gadiem. Ļoti laba garša. Mango, apelsīns un es domāju, ka nebūs problēmas ne mammai, ne arī iedot bērniem, ne pašai lietot, tā kā, jo tā garša ir ļoti laba. Šodien mēs atkal viesojamies pie klīniskā imunologa doktora Laura Līcīša, lai uzzinātu, kāda ir viņa pieredze jau 1,5 gadu strādājot ar Latvijā ražoto 100% dabīgo un unikālo produktu Epsarin. Vairāk informāciju par šo līdzekli jums vienmēr ir iespēja atrast mājaslapā www.epsarin.lv. No jau ir pagājis 1,5 vai 2 gadi, kopš es esmu iepazinis Epsarinu. Un man ir pilnīgi noteikti radies jau noteikts objektīvs skats. Un jāsaka tā, ka nevienu sliktu kaut kādu atsauksmes neesmu sastaps par šiem te 1,5 gadiem. Tie ir pacienti, kuri ir slimojuši ar dažādām nopietnām vīrusu saslimšanām. Tie ir pacienti, kas raksturējas ar vispārēju smagu nogurumu, apātiju, dzīves, tādu pelēcību. Un tad parādās Epsarins pie apārši un notiek brīnums, cilvēks atplaukst, viņā parādās pavasaris. Epsarins, tas ir preparāts, kas ir tapis Latvijā. Tas ir kopsadarbības produkts ar vairāku valstu speciālistiem. Tika veikt arī pētījumi, jo preparāts ir ļoti bagātīgs ar dažādām bioloģiski aktīvajām vielām, palīdz imunai sistēmai pašnoregulēties. Tas ir tas būtiskais. Tāpēc arī šis produkts ir diezgan unikāls, jo viņš ir kā imunitāti harmonizējošs produkts. Līdz ar to Epsarins tas noteikti ir viens no tiem naturālajiem produktiem, kurš var palīdzēt laikā, kad mums ir apkārt dažādas vīrusu skaits, dažādas negatīvas emocijas un ir vajadzīgs stiprs atbalsts veselības, tā teikt, prišināšanai, uzprišināšanai, ja mēs tā varam izteikt. Arī runājot par jebkuriem naturāliem preparātiem, nu, piemēram, arī par šo Epsarinu runājot, ja jūs nekad neiegūsiet tādu pašu efektu, ja jūs lietosiet Epsarinu vai viņam sintētiski līdzīgi preparāti, sintētiskos vitamīnus, ja, sintētiskos dažādus imunregulātors. Man bija tādas veselības problēmas radušās pēc 60 gadiem radoša mūža uz skatuves, kas beidzās ar operācijas slimnīcā, un man gribējās būt aiz vienam ierindā, un tad es sāku lietot Epsarinu. Un nesen uztaisīju asins analīzi un sapratu, ka arī asins analīze liecina par veselības uzlabošanos un sakārtošanos. Un arī es domāju, nu, ja es reiz citiem iesaku lietot, tad pašam arī jāpamēģina.
Jāsaka tā, ka ļoti labs efekts īstenībā bija. Pat tiešām tā arī ir, kā saka cilvēki, kad lietoja tepsurīnu, šis te nogurums diezgan ātri pazūta. Nu, vienkārši šie preparāti ir jālieto. Noteikti tā veidā, kā to paredz un iesaka speciālisti, un tad arī neizpalika šis efekts. Patello ir zobārstniecības klīnika ar 25 gadu pieredzi, kas sniedz zobārstniecības pakalpojumus visa vecuma pacientiem. Dosimies ciemos un noskaidrosim par Invisalign koriģējošajām kapēm. Mani sauc Patrīcija Priekule, esmu zobārsts 2. paudzē, Invisalign certificēts ārsts. Savas zināšanas esmu papildinājusi Itālijā, pie Itālijas zobārstu asociācijas prezidenta, dekāna un profesora Camilo D'Arcangelo. Šodien vēlēs jums pastāstīt, ka mūsdienās, lai iegūtu pareizu sakodienu un jaunu smaidu, vairs nav nepieciešams izmantot breketes. Bet tādu pašu rezultātu var panākt arī ar Invisalign caurspīdīgajām kapēm. Ārstēšana ar Invisalign ir daudz ātrāka, estētiskāka un paredzamāka. Pie tam ārstēšanai bērniem vairs nav nepieciešams gaidīt, līdz nomainīsies visi zobus pastāvīgajiem, bet ārstēšana var veikt arī jau maiņas sakodienā. Līdz ar to iegūsiet ne tikai pareizu sakodienu, bet arī pareizu žokļa kaulu attīstību un estētiskāku sejas profilu. Mūsu Patello klinikā piedalām saviem pacientiem bezmaksas Invisalign vizītes, kuras laikā ieskenēsim mutes dobumu un tādā veidā iepazīstināsim jūs ar potenciālo jauno smaidu. Tāpat tās piedalām saviem pacientiem ārstēšanu ar Invisalign ar 12% atlaidi. Vēl vēlējos jūs iepazīstināt ar NVF mutes dobumu gēlu, kurš paredzēts mutes dobumu gļotādes bojājumu ārstēšanai. Tāpat tas ir ļoti efektīvs herpju gadījumā. Ja uz lūpām uzmetās kāds pušums, bojājums, herpes vai, piemēram, jūs ēdat ko karstu un apbedzināt muti, tad vienkārši pasmērēt bojāto vietu ar šo gēlu, tas remdēs sāpes un palīdzēs ātrāk sadzīt bojātiem audiem. NBF gels ir pilnībā dabīgs produkts, tā galvenā sastāvdaļa ir propolis, E un C vitamīns, aloe vera un kliņģerīte. Gēlu var izmantot jebkura vecuma pacientiem, un tas ir ļoti efektīvs arī gadījumos pie apaukstēšanās. Vienkārši sajauciet gēlu siltā ūdens glāzītē un paskaliet kaklu. Tas remdēs sāpes un veicinās atveseļošanos. Gels ļoti labi palīdz arī pacientiem pie ķīmijterapijas, atvieglo gan sāpes, gan arī samazina mutes dobumu sausumu. Laipni gaidīsim mūsu Patello klīnikā, jebkura vecuma pacients, uz jaunu smaidu iegūšanu. Šajā reizē tas arī viss. Ar jauniem stāstiem tiekamies jau pēc nedēļas. Smaidam, baudam pavasari un lai visiem labs noskaņojums!